Re, viss ēters ir te! Ja pagaidām vēl nedzirdam saimes zvanu, tad jautāšu, Kehra kungs pirms brīža minēja Latviju kā vājākais posms Baltijā. Tas ir arī prezidenta uzstādījums izrauties no šī apsteigta izaugsmes, ekonomikas izaugsmes tempā. Tas ir iespējams vispār tāpēc tik ilga laika atpalicības nevārējiem? Ne, nu, protams, kad ir iespējams. Nu, Lietuva jau mūs ir apsteigusi salīdzinoši nesen. Un, nu, varbūt iemesli tur ir vairāki, bet viena no tām, ka valdība kopā ar savu galvaspilsētu mērtiecīgi attīstīja Viļņu. Nu, viņa attīstīja arī citus savus centrus, un, bet Viļņu ļoti, ļoti mērtiecīgi. Turpretī nu, uzņēmēji ļoti labi zina, ja tu vai tu Rīgā kaut kādu lielu projektu īstenot, tev jau vajag gan pilsētu, gan valsti. Un, nu, vismaz līdz Ušakalu laikiem, nu, ja tu biji labs pret vienu, tu biji parasti slikts pret citu, un nekādas kopējas sadarbības vai kopējas investīcija iesaistīšanas nebija. Bija ļoti lielas cerības ar Ušakalu gāšanu, bet, nu, šobrīd, nu, jā, nu, droši vien, vienmēr ir vajadzīgs kaut kāds pārējais pielāgošanās periods, bet šobrīd mēs nevarētu teikt to, ka, nu ir tā uz kārtīgi izrāviena ceļa, ja tā varētu teikt. Nu, ļoti iespējams, ka viens no Rīgas vicemēriem, nu pat uzzināsim arī, ka būs jaunais saimes priekšsēdētājs, pirms mēs to vēl nezinām, viens tātad sadarbība ar galvaspilsētu. Ko jūs izcēltu no šajā kursā uz kaut kādu līderību Baltijas reģionā? Nu, es tomēr šī ziņā piekrītu prezidentam, ka viņš šodien pirmo minēja izglītību. Es domāju, tomēr vissmagākā krīze šobrīd ir tieši izglītībā. Un pēc tam ne tikai augstskola varbūt netik daudz, bet tieši vidējā izglītībā to cilvēku sagatavošanā, kas pēc tam veidos profesiju. Vai jūs par kvalitāti vai par pieejamību? Es par kvalitāti, par pieejamību un par rezultātu. Galvenais par rezultātu. Tomēr tas, kas pašlaik, es pats pašlaik arī strādāju skolā uz pāris stundām, es redzu, kas notiek skolās, tā nepārdomātā, pārāk ātrā, reforma ieviešana faktiski novedus pie pilnīgi pretēja efekta, ka faktiski sāk brendēties pat pilnīgi normālu procesu. Un es domāju, bez izglītības sakārtošanas tas izrāviens mums nekādu neizdosies tā. Ja, gan vispār jau ieguldījums cilvēka kapitālā. Mēs esam nav kaut cik iemācījušies būvēt peldbaseins, sporta zāles, arī citas infrastruktūras objektus, ceļus, gan nu, tā vēl. Bet tomēr ieguldījumi cilvēku, un to mēs redzam, ka Latvija pamet cilvēki, laikam jau minēja kādu 17 tūkstoši atkal pēdējie dati, un dzimstības dati neko labāku nerāda. Un izglītība jau nav tikai, ir arī augstākā izglītība, nu, kur lēnāk īpašums iešūpšanās notiek. Bet ja mēs gribēsim piesaistīt, pieniesim kodola fizikā, nu tagad to sauc par daļiņu fiziku, kur teoretiskās profesors, kas māk runāt latviski, viņi vienkārši nav. Kamēr saimes zvans mums vēl ļauj, es tomēr gribētu jautāt, nu jūs abi bijāt aktīvajā politikā tajā brīdī, kad mēs pēc neatkarības atjaunošanas sākām, nu principā vienās pozīcijās, protams, tur ar niansēm ar Lietuvi, Igauniju. Kas mums pietrūka jau tajā starta pozīcijā, nu kāpēc citiem varbūt tas izrāviens aizgāja? Nē, tajā laikā mēs bijām stabili priekšā Lietuvai, un tam arī ir savi iemesli. Nu, drīzāk viņu valdība bija nu vecāka, es biju Brazausku un bija gados arī ļoti vecs un ar komunistiskām saitēm. Igaunija bija priekšā ar Marta Lāra valdību, un te varbūt tas ir interesants, nezinu, vai Andrejs piekritīs. Tā liela starpība bija, ka mēs gadu parādījām, ka valsts var netikt vadīta pietiekoši labi tajos gados. Proti, kad Igauņi pēc augusta puča gāja nu, tik ātri, cik vien varēja, uz jaunām vēlēšanām un saņēma jaunu valdību, Martālu valdību, no kuras, protams, mums bija iespēja mācīties, un šo to mēs arī izdarījām varbūt labāk par viņu. A mēs tādēļ, nu, jā, nebija it kā partijas sistēma gatava, bet mēs, nu, mēs pusotru gadu mēs gatavojamies, nu, un tajā laikā, nu, var daudz ko pārmest Godmanim, bet Godmanim valdībai tika uzteikta neusticība, viņa privatizācija bija aizliegta, bet privatizāciju tu nevarēja apturēt. Tas pusotrs gads mums ir maksājušo atpalicību?
Nu, jā, šobrīd jau ir garāks, bet nu, tad bija pusotrs. Nu, sumējās, jā, bet jūs piekrītat, ka tas bija tas ne, sāpums? Tas droši vien bija viens no faktoriem, bet, nu, es domāju, nevienīgais faktors. Es domāju, tīri arī, nu, nu, arī cilvēku faktors nospēlē lomu. Nu, mums nebija tāda martvāra, nu, nebija. Nu, vienkārši tajā brīdī Latvijā viņa nebija, ja? Un varbūt arī tā mūsu cilvēku sagatavotība tādām ātrām ekonomiskām reformām bija daudz vājāk nekā tā varbūt bija gauņiem. Tagad jūs redzat? Pirmkārt, es gribētu teikt, ka daļēji jau to atpalīdzību no visām abām Baltijas valstīm ielikām, jo mēs savā laikā rojāri droši vien kaut kādā veidā, un tāpēc nevaram tagad te visu rāt. Es domāju, ka tagad ir tomēr daudz labāka situācija, jo mēs ļoti akūti apzināmies šo situāciju. Nu, arī šodien. Prezidenta uzrunā man teikt, prezidents bija gandrīz vai ļoti dusmīgs, atzīmē šo lietu, un faktiski tagad jau šis jautājums par mūsu atpalīdzību Baltijas telpā, nu, viņa jau kļūst par tādu gandrīz vai personīgā goda jautājumu šī sasaukuma. Ne, nu tā vēlme, tas ir nenoliedzami, tā vēlme ir izsināt. Kolēģi, aicina ieņemt vietas sēmas. Un mums šeit ir arī jābeidz ar to, ka vēlme ir, redzēsim, kā būs ar izdošanos. Paldies par sarunu un dodamies uz zāli.